divus gadus vidusskolā un šobrīd pēdējam gadam studijas universitātē, priekšpēdējam gadam. Vidusskolas laikā savā līgā tika atzīts par bijis starp pieciem labākajiem spēlētājiem. Halo. Abumbu Kārlis apsītis. Pēdējās divas sezonas pavadījis basketbola klubā Ogre. Spēlējis Latvijas jaunatnes izlasēs, U18 izlasē piedalījies pasaules čempionātā pie U19. Kopā ar tādiem izlases spēlētājiem kā Timma, Bertāns un Terminātors! Matīs Kulačkovskis! Kulačkovskis! Kārls apsīs aizsardzībā saņem bumu no Randy Fegnera. Caurgājiens! U18 izšķirās par piezīmi. Uz rezultātu, rezultāts uz tablo 2-2. Spēlēta viena minūte. Pret Kārlu apsīti tiek pārkāpt noteikumi pārkāpumi. Tikpat daudz pret viņu pārkāpts arī apsīt Lietuvā. Apsīt izmēra! Slamdāk no Kārļa apsīšā! Laba maņkustība. U18 zēns izlets. Un Kārlis priec bumbu grozā no augšās. Saldus vadībā 3-2. Skaista kombinācija no U18. Jau varētu teikt jaunajiem vīriem. Dāvis zaudē bumbu driblā. No basket, neizgāja, au, līnija. Sāna līnijas kā pautā. Punkts neskaitās. Pēc spēlētas pusotras minūtes rezultāts 3-3. Uzbrukumā 5 sekundes. Skaists caurgājiens Rendijam Fekneram. Augstu palaidu pie vairogas stūrīši, ļoti izjusti. Un vēl viens punkts salds kontā šobrīd rezultāts precīzi 4-3. Rendijs Fekners pagājušajā gadā. Viennozīmīgi nesportiski piezīme, ļoti agresīvs sots, vestilībai bīstami. Rendijs Fekners pagājušajā gadā piedalījās pasaules čempionātā U23, kur Latvijas izlases komandas sastāvā ieguva augsto 8. vietu. Pagājušo gadu piedalījās arī pasaules universiāde, kur arī Latvijas izlases sastāvā parastajā basketbolā ieguva 8. vietu. Kārlis apsītīs, otrais sodmetiens, 6-3, vadībā Saldus, spēlēts nepilnas 2 minūtes. Kārlis apsītīs, aizsardzībā, darbojas kopā ar Mātiju Kulačkovski. Gūtmanis atgriežas laukumā. Ar bumbu dāls Gūtmanis. Nodod Fekneram, mazliet paslīd. Laukums ir ļoti karsts, var redzēt. Laukums ir uzkarsis, palicis nedaudz slīdenāks no emocijām, kā zvalda laukumā. Visu vai neko. Uzvari un tiec finālā. Izspēlē uz stūru Gūtmanim un 3 punkti Dāvim Gūtmanim. Dāvis Gūtmans nedaudz grieķu romiešu cīņas akrobātiju nodemonstrē. Lai skakliņi parauj. Oh!
Dāvis Denavs neprecīzs un Kārlis Apsīts bloķē pret vairogu. Lejā Kulačkovskim. Kulačkovskis savā mīļākajā pozīcijā. Divi dribli un kā vienmēr. Rezultatīvi ar sodu. Un nopelna vietu uz sodu metienu līnijas. Šobrīd rezultāts 9-3 par labu Saldiniekiem. 30 sekundes pārtraukums U18 izlasē. Laba cīņa. Laba cīņa. Paliek Saldum. Izlaiž ārā Kulčkovskis. Caurgājiens. Lejaps. Rendijs būs 10 cm garāks. Būtu iedankojis. Viņš pietrūkst. Precīzi. No tālās distances U18 izlases spēlētāji. Lejā Kulčkovskim. Nomāna. Un skaisti. No vietas pēc maiņkustības. Gluži kā Kārlis Apsīts spēles sākumā. Denavs caurgājienā neatrod ceļu uz grozu. Un tas ir laiks. Uzbrukuma laiks. Laikam. Tomēr. Tomēr 6 sekundes. 6 sekundes uzdāvina. U18. Izlasē. Diezgan nereāli piespēle iziet cauri. Gūtmanis piespēle Kulačkovskim. Sots pret Matīsu. Rezultāts šobrīd precīzi 10-6, Saldiniekiem plus 4. Viena piezīme Saldiniekiem un jau 5 sakrājuši U18 izlases spēlētāji. Bumba U18 piespēlējā. Meklē grozu caur kājiņām. Matīs neļauj sev tik viegli apspēlēt, uzreiz izsit bumbu. Uzreiz metiens pār Apsīšu rokām. Rendijs Feikners izstīna atlaikošo bumbu. Viens pret viens. Nāk bloks, Apsīts iedod bloku Apsītim. Apsīts pret jaunāku spēlētāju. Atrod Gūtmani, bet diemžēl 12 sekundes uzbrukuma laiks ir nedaudz par īsu. Ui!
Diskvalificējošu piezīmi saņem Dāvis Denaps, numur 4, jo 18 izlase. U 18 vīri paliek 3 spēlētāju sastāvā. Tikmēr. Gūtmanis precīzs. Palielina rezultātu starpību līdz plus 5, 11-6, saldinieku vadībā. Izlaižam ārā Kočkovski. Apsīts brīd. Kočkovskis izšķirās par grūtu pustālo. Neprecīzi. Lāva aizsardzība. Kārls apstītis, pēc kontakta atrod bumbai grozu ceļā. Grozu ceļā. Dāls Gūtmanis. Gūtmanis uzreiz no tālās distances. Vēl divi punkti saldu. 14-6. Pret mazāku spēlētāju Mātīs Palicis dominē. Sots Dāvim Gūtmanim. Laukumā atgriežās Kārls Apcīts. Jāspēlē 4 minūtes, 33 sekundes. Rezultāts 15-6. Nedaudz sapinās driblā, nepaspēja atdot piespēli, līdz ar ko nosaigā. Labā aizsardzībā spēlē saldinieki. Bumba tiek atstāta. Izlasei. Zeltaniem. Pārklausījos. Pārklausījās, izklausījās, ka Mārtis Sekevičs saka, atstājam! Pagdorič! Ui! Ui! Mātīs Kulačkovskis pēc Kārļa apsīšu piespēles. Skaisti izspēlē saldinieki.
Rendijs Fekners garām gājienā. Ričards Kļānskis izcīna atlēkošo bumbu. Saldiniekiem bumba, piespēl pret zemi. Matīs savā ērtākajā pozīcijā. Nekļūdīgi, turpina būt nekļūdīgs no zonas. Skreivers kļūdās no distances. Bumba pie apsīša. Maiņkustība. Un Kārls apsīts precīzi no tālās distancēs. Noslēdz šo otro pusfinālu un Saldinieku uzvara rezultātu 21-12. 8 atvainojos. 21-8. Tātad Saldus finālā tiekās pret Ķekavu. Ķekava, kas ir īstenībā Latvijas 3-3 pirmā valsts vienība.